Rīgas osts ir viena no dārgākajām, uz kuru kuģot Tallinka prāmji, norāda Tallinka Latvijas izpilddirektors Hilarts Taurs, atzīmējot, ka Rīgas osta nepiedāvā labāko servisa līmeni. Ja salīdzinām ar pilsētām, uz kurām ceļo mūsu prāmji, Rīgas osta ir viena no visdārgākajām. Arī tehniskie risinājumi gan pasažieriem, gan kuģiem šeit nav paši labākie. Vidēji uz viena prāmi atrodas aptuveni 100 automašīnu, taču, lai izkļūtu no Rīgas ostas teritorijas, autovadītājiem nākas sniegt pat pusotru stundu, pārāk īsā atļautā luksofora signāla dēļ, izbraucot uz eksporta ielas. Hilarts Taurs uzskata, šo problēmu var atrisināt, kaut vai noliekot policistu, kas prāmi pienākšanas un atiešanas reizēs dežu rekrūstojumā. Ja mēs atvedam turistus, kuri ir gatavi šeit tērēt savu naudu pilsētai, ir jābūt ieinteresētai tajā. Rīga ir ļoti atraktīva zviedru turistiem. Šī ir ļoti skaista pilsēta. Mēs esam ieinteresēti, lai šeit brauc turisti, un arī pilsētai ir jābūt ieinteresētai. Tāpēc vajag kaut ko darīt, nevis domāt, turisti ir atbraukuši, bet kā viņi izkļūs no ostas, tas pilsētai ir vienaldzīgi. Pasažieru kompānija arī sūdzējušies, ka eksporta ielas rajonā šogad sašķūrētas lielas sniega čupas, kā rezultātā turistiem bijis grūti pārvietoties. Tā kā ostā ierodas ārvalstu viesi, viņiem bieži vien ir grūti saprast, kur piemēram atrodas Vecrīga, jo norāži ir par maz. Nav regulāras autobusu satiksmes starp ostu un pilsētas centru. Iet ar kājām no ostas uz Vecpilsētu un pēc tam atpakaļ ar smagu bagāžu nav viegli. Ne visi var atļauties izmantot taksometru pakalpojumus. Tā kā Tallinka prāmjas izmanto arī Lietuvas un Igaunijas iedzīvotāji, kuriem Rīga ir tuvāk par Tallinu, viņiem braucot ar auto neretrodas problēmas atrast Rīgas ostu, jo pilsētā nav izvietots pietiekami daudz norāžu, kā tas ir citās valstīs, norāda Hilarts Taurs.